Par prezidenta vēlēšanām un nopietnākām lietām, protams, runājot, saistās aizvien vairāk runas par to, ka jūs varētu būt nākamais kandidāts uz valsts prezidenta amatu. Jau šonedēļ, 19. maijā, sākas šo kandidātu pieteikšana. Vai jūs pieļaujat iespēju, līdz šim esat teikusi, ka neviena partija jūs nav uzrunājusi, kā šajā pirmajā kārtā jūsu vārds varētu parādīties? Ziniet, es tiešām gribu runāt, un kad mani uzrunā žurnālisti un jautā manu viedokli par to, kas, man liekas, nepareizi visā šajā procesā, nu kā es jūtos kā Latvijas pilsonis, kā es jūtos kā profesionāls cilvēks, vērtējot situāciju Latvijā jau vairāku gadu garumā, ka man ļoti pietrūks sarunas un redzējumi par to, kādu vēlās redzēt deputātu Latviju, kādu viņu vēlās redzēt prezidents, ka ir zināma sacensība, dažādi piedāvājumi, izšķiršanās starp labāko risinājumu, labāko piedāvājumu vai veidojas labākais piedāvājums. Tikai tādā savstarpējā vai konkurencē viedokļa apmaiņā var iegūt visvērtīgāko un labāko viedokli. Man ir žēl, ka šis process ir palicis vai paliek tā kā vienkārši pārvēlēšanas process. Nav runa par amatiegūšanu. Es domāju, ka daudz svarīgāka ir saruna par to, kādā Latvijā mēs vēlamies dzīvot. Un man kā pilsonim trūks tā, ka sabiedrība uzticās varai, ka mēs esam tik ļoti, ļoti sašķelti, jo ja mums nav kopēja mērķa, mēs līdz šim, jo ilgu gadu garumā, neesam vienojušies par kādu kopēju mērķi. Mēs nedzīvojam ar pamatvērtībām, kāds ir godīgums, taisnīgums, nesautība. Kāda tad būs mūsu nākotne? Un tas ir tas, kas man pietrūks šajā procesā. Kā jūs redzat, vai šis prezidents, kuram tomēr ir vairāk tādas reprezentatīvas funkcijas, vai viņš var kļūt par tādu nācijas vienotāju, par šo ideālu uzstādītāju, un kāda tad būtu jāuzstāt šī ideāla? Es domāju, ka var, jo prezidenta institūcija faktiski no augstās varas institūcijām ir vienīgā, kurai sabiedrībā ir vēl lielāka uzticība, jo parlamentam, ministru kabinetam, partijām būtībā, var teikt, ļoti maza daļa sabiedrības vairs uzticās. Tad prezidents var būt tas, kurš vieno deputātus, kurš nāk ar iniciatīvām, pats vada, varbūt sauksim viņu par tādu strateģisku grupu, kopā strādājot ar sabiedrības pārstāvjiem ekspertiem, aicina uz mērķu formulēšanu, uz rīcības izveidošanu, šo mērķu sasniegšanai. Es neredzu, kā savādāk vienot, jo partiju starpā ir zināma greizsirdība. Arī, ka es pagājušajā gadā sniedzu priekšlikumus, kā fundamentāli mainīt valstī plānošanas, budžeta veidošanas procesu, es jūtu, ka nevienam negribas uzņemties šo iniciatīvu. Un arī šogad ir atkal manas iniciatīvas parlamentā, bet nav tādas drosmīgas virzības kustības uz priekšu. Un tieši tas, kas šajā brīdī ir vajadzīgs, uzdrīkstēšanās. Uzdrīkstēšanās pateikt patiesību un uzdrīkstēšanās uzstādīt mērķus un iet uz viņiem. Vai jums liekas, ka līdšanais prezidents Valdis Zatlers, viņš kaut kā tiek galā ar šo virzību un mērķu uzstādījumu? Viņš ir izvēlējies to darbu formu, stilu, ko viņš pats uzskata par pareizāko, kāds viņš ir redzējis izpildāmos uzdevumus, veicamos darbus. Es domāju, ka vispār līdšanējā praksē nav bijusi tāda cieša sadarbība prezidenta institūcija ar parlamentu. Vairāk ir izpildvaras vadītāju uzklausīšana, varbūt ir kādu tādu prasību izvirzīšana, bet atkal tas jau nevienoja. Es redzētu, ka prezidents turpmāk var ļoti daudz intensīvāk tieši strādāt ar parlamentu un panākt Latvijai ļoti vajadzīgu risinājumu un uzdevumu izpildu. Ņemot vairāk, ka sociāliskās aptaujas liecina, ka jūs esat viena no populārākajām sabiedrībā kandidātēm uz šo augsto amatu. Fakts, ka neviena no partijām vēl pagaidām nav jūs uzrunājusi, šķiet pat mazliet dīvains, un ņemot vairāk, ka pietiek kaut vai ar vienu deputātu iesniegumu, lai pieteiktu kandidātu, kādu jūs pieļaujat scenāriju un vai esat gatava, ka kāds jūs izvirzīs? Redzot, kā patreiz ir izveidojusies situācija, es saprotu, ka deputāti faktiski ir vienojušies tātad par šo pārvēlēšanas procedūru, ka esošais valsts prezidents paliek savā amatā. Es neredzu, ka šeit būtu bijusi jau pirms tam iniciatīva, kā es teicu, runāt par saturu, runāt par izpratni, kādu Latviju mēs vēlamies, un tad vērtēt, kuri ir piemērotākie kandidāti, lai sasniegtu tos mērķus, kas tiek uzstādīti. Tā kā man liekas, ka šeit saruna par to, ka vēl kāds iesaistās prezidenta vēlēšanu procesā, es vairs tā kā neredzu jēga tai sarunai.
Bet nu, tajā pašā laikā nu, nevienreiz vien ir arī bijis piemērs tas pats Maizīšu kungu vēlēšanas. Šis atklātais balsojums nevienmēr solītais nozīmē dabūtais. Nu, jā, tas ir jājautā tad deputātiem. Ja? Es tā kā domāju, ka deputāti apgalvo, ka viņi balsos par esošo prezidentu. Nu, ļoti žēl, ja, ja viņi neturēs nu, savus solījumus. Protams, neviens katrs individuāli nav nekur zvērējis, ja? Bet nu, tā kā, ja dod solījumus, nu, solījumi ir jāpilda. Bet, nu, ja mēs ieskicējam šo B scenāriju, ka, piemēram, pirmajā kārtā prezidenta kungs Valdis Zatlers nedabū šo balsu vairākumu, vai jūsu kandidatūra var parādīties un vai jūs to pieļaujat un pat arī jūs esat izteikušies par pārmaiņām, iespējams, nepieciešamām arī savā dzīvē, vai tāds varētu notikt? Nu, par to, man liekas, jārunā tad pēc 2. Jūnija, ja, jo nu, patreizējā situācija neliecina par to, ka varētu attīstīties kādu citu scenāriju. Gribēju vaicāt arī šodien preses konference valsts kontrolē par vairākiem svarīgiem revīzijas tātad, rezultātiem. Varbūt īsumā tās kliedzošākās vai nu, lietas, kas ir parādījušās kaut kādās ministriju neizdarībās un naudas izšķērdēšanā, kuras jūs varētu minēt? Redziet, kad runā jau apkopojušā veidā, gribas runāt par daudz lielākām un fundamentālākām lietām. Un manā skatījumā, nu joprojām, mēs neesam saimnieki. Saimnieki ar līdzekļiem, kurus mēs lietojam, jo par to liecina rīcība, ka, nu, tātad, kāpēc nav plānveidīga darbība, ja ir zināmi, ka ir noslēgta līguma, ka būs jāveic maksājumi, tiem neieplāno līdzekļus. Tajā pašā laikā līdzekļus samaksā un pārdala maksājumiem, kas jāveic vēl būs tikai vairākus gadus uz priekšu. Ja formāli, mēs gribam atķeksēt ķeksīti un atskaitīties saviem naudas aizdevējiem, ka mēs esam izpildījuši kritēriju apgūti Eiropas Savienības līdzekļi, bet līdzekļi stāv kontos, mēs paši sevi mānam. Ja? No vienas puses, no otras puses, tā šī nauda arī maksā naudu, jo mūsu budžets ir ar deficīti, tas nozīmē, jo mēs vairāk pārskaitām avansos, kas fiziski nav nepieciešami projektu realizācijai, tas nozīmē, ka nauda aiziet no valsts budžeta kontiem un Un nevis valsts paturot šo naudu pie sevis varbūt nopelna procentus, bet valsts tajā pašā laikā vēl maksā papildus, jo ir papildus aizņēmusies. Tagad tiešām pārkāpumi ir nopietni. Kāda būs jūsuprāt nu, šīs tiesiskās sekas? Kam būtu jāatbild? Valsts kontrole arī, es saprotu, ir vērsusies ģenerāla prokuratūrā. Kā jums liekas, vai šie, nu, viss šie gadījumi tiešām arī nu, nonāks līdz kaut kādam rezultātam, ka kādam būs jāuzņems par to atbildību? Nu, vērtējot, piemēram, pēc situāciju iekšlietu ministra, ja es vēl šorīt dzirdēju par radio arī iekšlietu ministres komentāru, ka viņa ir paprasījusi paskaidrojumus, rosinājusi jau disciplināru lietas, lai izmeklētu katru faktu, kur mēs tam konstatējuši nelikumīgu rīcību ar valsts līdzekļiem. Tā kā es redzu nu, tā politiskā samatpersonas ļoti atbildīgu pieju un nu, jāvērtē, ir, jāredz ir rezultāts, ja, bet es ļoti ceru, nu, ka šāda atbildīga pieeja arī parādīs, ka nu, nedrīkst vairāk tā turpināties, ka ir jānes atbildība par savu rīcību. Vai varētu būt arī kāda ministru demisijas? Es domāju, ka šajā brīdī nav vajadzīgas ministru demisijas. Ja, un vēlreiz es varbūt tikai uzteikt iekšlietu ministri par nu, tādu ļoti atbildīgu attieksmi pret saviem pienākumiem, pret savu nozari. Ja, jo kā ir, ja mēs aizstāvām vai nesodām to, kas ir vainīgi faktiski, mēs jau nodaram pāri tiem, kas ir godīgi, kas godprātīgi strādā, mēs nenovērtējam viņu darbu. Pēdējā laikā arī tāda polemika starp jums un vienotības pārstāvjiem arī ar saimas priekšsēdētāju Solvi Tāboltiņu. Jūs teicāt, nu, ka varbūt, ka tiešām vienotība ar augstiem ideāliem ir sākusi šo savu nu, politisko, it kā nu, pieteikusi sevi politiskajai vismaz pēc šīm vēlēšanām. Tādai cīņai varbūt ar kaut kādām negotībām un tā, bet nu, pēdējā laikā iespējams šī cīņa netiek realizēta pilnībā. Kā jūs varbūt komentētu arī vakar izskanējušā informāciju par šo vienotības biroju, kas atklāts piedzvaigžņu viesnīcā un, protams, tā nav nodokļu maksātāja nauda vismaz pagaidām, bet vai šajā laikā, kad notiek taupība, vai tiešām tas ir nu, tā racionāli? Nu, redziet, vienmēr saka, neticiet maniem vārdiem, skatieties uz maniem darbiem. Ja? Un nepietiek jau tikai vārdos teikt, ka mēs esam godīgi, mēs rīkojamies nu,
valsts interesēs solidāri ar citiem, ja, esam nesautīgi. Tāpat ir jārīkojas arī, darbos. Un, nu, tālā ir nu, pašu politiķu atbildība, kā viņi dara, bet sabiedrība jau to redz, un sabiedrība to novērtē, un sabiedrība novēršās no tā visies. Un tiešām sabiedrība vairs netic varai. Un es nezinu, kā vara domā dzīvo tālāk uz priekšu, viņa pat tiešām kardināli nemainīs savu izpratni par savu lomu valsti. Vēl pēdējais jautājums. Mūsu rītdienas viesis saistībā ar parakstu vākšanu jauno būs Ainārs Šlesters. Nesen arī bija stāsts par to, ka Šlesteram tiesa nolēma, ka viņam ir jāatvainojās jums par izteikumiem un arī piesprieda viņam maksāt jums morālo kompensāciju. Vai dzirdējāt tiešraidē atvainošanos un ko domājat, ja drīkst zināt, kā izlietot šo kompensāciju? Es noskatījos internetā, un, bet mani gandarīja pats tiesas spriedums. Es aizstāvēju savu godu un cieņu, un es esmu aizstāvējis savu godu un cieņas, un tiesa ir pateikusi, ka es esmu godīgs cilvēks. Žēl, ka tas bija jādara tiesas procesā, bet es esmu ieguvis šo morālo gandarījumu, bet par kompensāciju faktiski tiesas izdevumi man jau arī bija lielāki nekā nu, tas, cik faktiski tiesa kompensē. Paldies jums liels par sarunu!